Tātad es četrtaks nākošais pāris Sonijā Aškinzere zilajā trasē un Cintija Keita Vējiņa sarkanā trasē. Pirmo trasu uzvarēja zilās trases braucējiem, bet tagad ir neveiks sarkanās trases braucēja vārds. Tātad līderis, pirmā braucienu līderis, tagad atrodas zilajā trasē. Nu, pilnīgi identiski, pilnīgi identiski, jādi kungi. Ai, un kļūdās sarkanā trase, un tātad uzvaru izcīnījis ir Aleksandrs Kuznecovs. Bet tu aplauši par cīņas pari Raimondam Kropam, super! Te pārliecinoši vinnēja Andrejs Mihailovs, kurš patreiz atrodas vadībā, braucot arī par zilo trasi. Un, jā, vinnēja Andrejs Mihailovs un kvalificējās pusfinālam. Cīņu 0,35 priekšā ir bija zilā trasē braucošais. Māris, tagad priekšā ir sarkanā krāsa patreiz. Nu, grūti teikt, kā tas beigsies. Fantastiska cīņa, fantastiska cīņa, uzvar. Uzvar liekas prodas zilajā krāsa Edgars, bet citā pa 0-3-3 viņš bija priekšā. Un tagad vadība jau no starta ir pārņēmas sarkanā krāsa. Nu, jautājums viss būs. Nepēkšņi sarkanajā trasē uzbraucējs drusku piegrindē un vadību atgūst. Edgars, un viņš arī kvalificējās nākošam pusfinālam. Ugis Puškaurs, zilā trasē, Reks Kriskis sarkanā trasē. Reks pirmajā trasē krita, Puškaurs bija Ugis ātrāk un arī otrajā trasē Ugis pārliecinot uzvaru un kvalificējās pusfinālam. Protams, saglabājot mieru, Kārus skaidrs zina, ka viņam ir tikai jākumišē, jo 3 sekundes nav iespējams, lai vai kā braucot. Aplīmēt un abi dalībnieki finišē praktiski identiski un Kārus skaidrs kvalificējās pusfinālam. Kurš vinnēs šo braucienu, tas ir tālāk, tātad Daniels un Jurgis, Jurgis un Daniels. Daniels uzvirzēs vadībā, jā, un Jurgis riskējot, paliek uz iekšējās, un krīt vidusdaļā Daniels Fogels, pusfinālā tiksies ar Kāru Šmaldi. Nākošais fantastiskais duels zilajā trasē Mārtiņš Onskovs, sarkanajā trasē Roberts Briška, sarkanajā trasē Mārtiņš Onskovs, zilajā trasē. Nu, redzis vietas pilno, Mārtiņš, protams, zina par skārtiem sočos. Viņš ir mierīgi pietrenzē, viņš nedrīkst riskēt, nedrīkst satraumēties un uzvar Roberts Briška, protams. Jo Mārtiņam gājam jau startu priekšā, šis nebūtīgi pašmērķis uzvarēja. Tātad Roberts Briška iet tālāk. Dainis krājā zilā trase, jeb zilu sarkanā trase. Pirmā trase pārākstu Dainis un tagad vadībā ir dzirsums, ka sarkanā trase bēt, jo kas viņam pietrūst koplaikā. Jā, dzird zilu uzmēr braucienā, bet par maz kopumā vinnē Dainis Krāja. Arī tagad braucienā Dainis uz priekšā. Dainis uzbrauc ārā, bet izlīdzinās un grūti pateikt, kurš jau finiš ātrāk. Finiš ātrāk bija lietas, ka tomēr Kristaps Černjausis, bet koplētā uzvar Dainis Blūmiņš. Bājis Veņies, kurš brauc pa zilo trasu, bija pa 0,69 ātrāk. Tagad iet pilnīgi identiski. Pamazām tādus tomēr apkraujas. Nē. Un
Jāpins Dāris Kreņos un ar uzvaru otrajā traukumā un kvalificējā pusfinālā. Kristaps Zēle par vienu sekundi bija ātrāk braucot par sarkano trasi un arī tagad viņš ir vadībā. Un sarkanā trase riskēja pārņem vadību, bet šiek laikā uzvar Kristaps Zēle. Un traukumā ātrākai bija Jomārs Kauriņš. Tātad viņam ir 3 sekundžu atpalikšana no Svena Mārkuļeva. Slāvs Rudenis ir vadībā, bet nu ne jau ātrāk par 3 sekundēm. Un tālāk laikšējās Svens Mārkuļevs. Un tagad lūdzu visu galīgi, kas ir pasaulēs augšā uz pusfinālu. Tātad, Valentīns Simons ir galīgās uz pusfinālu finālu, viņš ir uzbrauc trasi. Tikai tāpēc, lai zinātu, kāda viņa ir pirms finālā. Pēmanis sarkanā trase, LR Džēdes zilā trase. Laukšana LR Džēdes vadībā, tad tagad lēnstājā uzvar Jūris Brēmanis pirmajā braucienā. Un tā, redzam, ka Karolīna Lāce ir nostiņota saņemt sigūdu skautu un ir pārliecinošu līderi arī pirmajā braucienā. Tātad Karolīna Lāce finisē pārliecinošu uzvaru 2,29 Katrīna Alena zilajā trasē. Arī šeit redzam, kādu Laura Aleksandra Fischer ir ļoti pārliecinošā vadībā. Jā, pārliecinošs finišs. Un viņa pārsvars ir 4,15. Nu, nedaudz vadība augšdaļā ir Emīlam Ģērmanim. Bet Emīls Ģērmanis krīt un vadībā jau ir Klaus Mācis Beitāns. Klaus Mācis Beitāns finišē un tātad 3 sekundes. 3 sekundes viņš būs priekšā. Pirmā pāra rezultāts ļoti negaidīts. Un tagad arī vadībā ir nedaudz izvirzījās Hans Markus Danielis. Un krīt zilā trase, kas ir Kristers Lazdāns. Bet nu nekas ir iespēja, un es nezinu, kā būs otrajā trasē. Un finišē Hans Markus Danielis. Viņš ir uzvarējis plus 3 sekundes pret Kristeru. Lidere ir reizē trasē. Bet patreiz cīņeri ir uzvietnis. Ai. Riskē zilā trase un palika uz iekšējās, nu nekas. Reizies krastiņa, tātad tūlais finišām. Tātad reizies krastiņā uzvar plus 3 sekundes ir viņas. Sarkanajā trasē, Sonija zilā trasē, nedaudz. Patreiz ir priekšā sarkanā trasē. Bet nedaudz, tad cīņa vēl turpinās. Un finišā uzvar Sonija Aškinzere. Un uz kalnā sarkanā trasē izraujas nedaudz vadībā. Un
Un kā arī finišē Edgars Gurevskis 1,36 konkurenti cīnas par Siguldas balsu. Un kā izskatās, patreiz Pauls Rudenis mums ir vadībā pret Jorenu. Un Pauls Rudenis finišē pirmais, viņa pārķers 0,11. Un tagad sportisti paskatāties savās kabatās, lai visiem ir sporta čips. Es esmu, pie manis aizdienis ir atveņu sporta čipu. Jā, dalībnieks var pateikt, kāds ir sporta čipa numurs, tad es viņam varu atdot, ja kāds ir pazaudējis. Un joprojām vienam nav vajadzīgi dzīvokļu atslēgu. Tā dzīvokļa vai kolēķis vienādu atslēgu. Un pārliecinās uzvaru Valentīnu Simonu 1,49.